YouTube kanālā. Šodien man ir liela diena, tādā ziņā, ka es beidzot esmu izstāvējusi, izgaidījusies rindu pie ķirurga. Pie ķirurga, kurš man liks zobu implantus. Tā diena ir klāt, tā kā mans brekašu process. Šis te 3 gadu reāli, es pat nezinu, kā lai to nosauc, piedzīvojums. Pamazām iet jau uz otru pusi, pat ne pamazām iet uz otru pusi, reāli mēs jau redzam finišu taisni, un šobrīd tā ir implantu ielikšana, un tad šodien es došos uz, es aizmirsu, kā saucās tā vieta, bāc pilnīgi izskatu no prāta, baznīcas ielā, došos pie ķirurga, lai norunātu, ko un kā mēs darīsim, kāds būtu labākais risinājums, uzzināšu visu kārtību par cenām, jo tās, man liekas, būs vienkārši kosmosā. Es pieņemu, ka mēs arī norunāsim operācijas datumu, jo pirmā lieta ir operācija, kurā ieskrovē iekšā tās skrūvs, uz kurām liek virsū implants, tā kā daudz, kas tiešām ir vēl priekšā, es tagad daudz nestaistīšu, jo man jau reāli ir jāizbrauc ārā no mājas, bet kā to minēju, apdeitošu visu pēc tam. Es esmu atbraukusi līdz baznīcielai, atradusi arī parkingu, jo, protams, uz ielas nopirkoties centrā ir dienas vidū nereāli, bet es esmu reāli tik satraukusies, esmu bišķīt ātrāk, man ir vēl 10 minūtes, bet jā, es nezinu, es esmu vienīgā tāda, kurai ejot pie tā kā jauna, nevis vecuma ziņā jauna, bet tā kā pirmo reizi ejot pie kāda speciālista, daktara vai ko tam līdzīgs, reāli satraucos. Tādās nieku nomsums iepies savu ģimenes ārstu, es viņu pazīstu, zinu, ko sagaidīt, zinu, ka viņu sapratīs visu, ko es domāju, ko es saku, un es nesatraucos, vai kad sēju, piemēram, pie savu stomatologu, uz brekašu pievilkšanu un tā tālāk un tā tālāk, bet ja es eju pie kāda jauna daktara, tad man ir tāds, oh my god, es ļoti ceru, ka tā kā mēs būsim uz viena viļņa, viņš sapratīs to, ko es saku, jo man ir bijušas dažādas pieredzes, es eju šī pēdējo reizi, kad es biju pie traumatologa. Cik es esmu dzirdējusi, tad daudz traumatologa ir tādi ļoti īsi, konkrēti. Neiet dziļās diskusijās vai ko tam līdzīgi, tā pasaka viss tā kā šitā, un tā kā tev ir tāds ejūt dažreiz, ka tu viņus apgrūtini ar to, ka tu esi aizgājis pie viņiem uz vizīti. Bet ok, labi stāstu nav par traumatologu, bet jā, es vienkārši tagad es daudz satraucos, es arī daudz runāju, tā kā vēlēt un veiksmu. Ko esmu atpakaļ mājās, un jums var pasāstīt, kā man gāja, tad īsumā. Es biju implantoloģijas klīnikā, es nezinu, kāpēc biju galīgi aizmirstus nosaukumus. Kopumā man gāja ļoti, ļoti labi, man plus mīnus tagad ir skaidrs, viss mans plāns. Vislielākais pārsteigums bija par to, ka man labajā pusītē, jāuruk, labajā pusītē ir pārāk mazs, ja pārāk šaurs tas kauliņš, kur man skrūvēt iekšā to pašu implantu un augšā likto skrūvītes, kuru liek kroni. Auruk, nu nec opā, venčur, opā. Lūk, attiecīgi, es neatceros, kurā mirklī es paliku pie tā, ka man vienā pusītē ir šaurāks tas kauls, kas nozīmē to, ka viņiem ir nepieciešams man jaudzēt nedaudz kaulu klāt. Un mans gadījums nav tas tā kā pats trakākais tādā ziņā, ka ir tāda gadījuma, ka nepieciešams ir griezt kaulu no citas vietas, kas izklausās šausmīgi un liek klāt. Bet manā gadījumā manam vēnis pirms operācijas noņems asins, sajauks kopā ar kaut kādu vielu, kuras nosaukumus pat tagad neatceros. Un tad attiecīgi man no 4 mm uztaisīs to vietu uz vismaz 6,5 vai pat 8. Katrā ziņā ļoti tehniski sarežģīts process izklausās. Īsti nav ne jausmas līdz galam, par ko es runāju. Es noteikti daudz vairāk painteresēšos, pastīšos YouTube video un tā tālāk, ko tas vispār nozīmē. Esmu pierakstījusies tagad uz 29. augustu. Man pateica to, ka līdz šim tā laika man vajadzētu jau būt noņemtām nost breketēm un uztaisītā arī tai kapei retencijas. Es rītdien dodos arī uz brekašu pievilkšanu. Pratīšu tā kā kāds ir mūsu plāns un vai tie termiņi viss ir reāli. Es vēl aizmirstu pastāstīt par izmaksām, vai īstenībā tas ir viens no būtiskākajiem faktoriem. Kā jau jūs to varat noprast, tad izmaksas, protams, ir nenormāli lielas un es plus mīnus biju arī paredzējusi to summu. Es biju rēķinājusies ap ideālā variantā. Zamākais, ar ko es reitinājos, bija 3000, vidējais līmenis bija 3,5, realitātē būs 4000 un vēl nedaudz uz augšas tā pieņemta. Operācija izmaksās 780 eiro, plus ievietošana. Operācijas reizē ir 50 eiro katrā pusē, vēl tā kaulu pieaudzēšana vai tas tā kaulu nostiprināšana vai nezinu, kā lai to nosauc savādāk. Vienā pusē, labajā pusē, kur man ir mazāks, tas kauliņš būs 200 eiro un kreisajā pusē 100 eiro. Un tad kroņi plus mīnus, viņš teica, viņš vēl nevar konkrēti cenu pateikt, jo viņš nav tas cilvēks, kas
man tos liks, plus mīnus ap 1000 katrs zobeņš, tā kā. Es esmu tā galvā, braucot mājas tā galvā paskaidīt, ka es esmu jau iztērējusi, man liekas, 3000 pavisam noteikti. Es domāju, ka visas izmaksas kopumā būs kaut kur ap 8000, kas manuprāt ir nereāli daudz, tā kā. Es atceros, ka es pirms 3 gadiem jau to stāstīju, ka brekašu ielikšana jau nav tas lielākais vai pats dārgākais, bet viss pārējais zobu implanta, āķīša, operācija. Man cilvēki kaut kad sanāk taisa, vienkārši ieliec brekats, tā kā, what's the big deal, nu, tā kā, iztaisno zobus vai ko tam līdzīgi, tad tāds, tas nav tik lēti, tas nav tik vienkārši, un tas ir reāls sāpīgi, tā kā, es negribu nevienu atrunāt šajā mirklī no zobu taisnošanas vai brekašu likšanas, vienkārši vēlos būt ļoti, ļoti realistiski par visu šo procesu. Tas ir laikietilpīgs, dārgs un brīžiem arī visai sāpīgs process. Jā, bet rītdien tātad nākamais update. Ok, neplānot, bet šis ir filmēts pāris dienas vēlāk, es minēju, ka es filmēšu nākamajā dienā, bet pagājušā nedēļa bija vienkārši crazy, tādēļ es esmu šodien šeit. Es sanāku pēc 3-4 dienas vēlāk, varu uztaisīt kārtīgi update par breketēm, plus man ir arī neliels matu refresh, hair refresh, pavasarīgas pārmaiņas, tādā ziņā, ka man ir atsveicināts griežums, un jā, man ir drusciņi notonēta mati. Bet jā, pieteikti par matiem pastāstīšu, kas man notiks ar breketēm, jo tuvākā nākotne būs visai aizraujoša, biedējoša, bet aizraujoša. Jeb, man augustā potenciāli varētu, jo lai es nebūtu breketis, kas ir vienkārši pjuši tāds mirklis, jo man vēl necās, kas esmu sagaidījusi. Es esmu sagaidījusi šo mirkli, es neskriešu tā kā notikumiem pa priekšu, bet augusts ir tik ļoti tū, jo vasara nereāli ātri paskrien. Bet runājot vēl par operācijām vai procedūrām, man jau vasaras sākumā jūnijā ir ieplānota operācija, kurā man ņems ārā plāksnītes, kuru galos man ir tie āķīši, ar kuru palīdzību man regulēja breketes. Un ja jūs redzējāt manu brekašu ielikšanas video, tad es tajā dalījos arī ar savām izjūtām pēc šo plākšņu ievietošanas. Pēc man zina komentārijos, ja kāds man saklā jau visu šos 3 gadus kopš šīs brekašu piedzīvojuma sākuma, bet jā, tagad es domāju, ka es uztaisīšu, ne, paturpināšu tālāk ar savu ierastā formātu vlogu, jo tagad bija tāds ritīgs blaķis ar update, bet es domāju, ka es to nelikšu kā atsevišķi video, vienkārši iepīšu kopā savā ierastajā vlogu formātā. Un tad pirmā lieta, ko mēs šodien vēlos pieķerties klāt, ir savam nosacījumiem modas stūrītim, jo vēl manai filmēšanas zonai, jo es vēlos to nedaudz atsveicināt ar pārsvīgākām vietām, tā ir vēl tāds valentīna dienas setups ar sarkanu un rozā krāsu, tad vēl šodien es vēlos piķert kosmēs un cīnīs, tās ir riktīgi izauguši, noteikti uztaisījuši vasaras puķu update, un tad vēl man šodien jāizbrauc ar uz Stokmanu pēc Rīgas modas nedēļas ielūguma. Un tad vakarā man savukārt ir ieplānojis tāds meitiņu randiņš ar Vaibu un Evu, tā kā tad bizī diena. Ķeramies klāt šim stūrītim. Vainīgs, ko es iepriekš redzētu fonā, ir jau drēbes, kuras es vēlos šajā stūrītī ielikt. Un man plāns ir vienkārši tas salikt tādas drēbes, kuras es nesāju ikdienā. Tas arī viss, jo šeit sarknā rozā kombinācija ļoti labi izskatījās, bet cik es nesāju sarkno krāsu, tā kā... Te jau reāli izskatās pēc pavasara visas manas mīļākās krāsas, vienkops rozā balts, violetais, gaiši zilējs un zaļais. Es dieviņu zaļo krāsu, jūs jau zinu to, ka zaļā ir man mīļākā krāsa. Reiz man pašai, nu, ļoti, ļoti patīk, un tas, protams, arī pats galvenais. Manuprāt, šis stūrītis arī sanāca tāds ļoti maigs un sievišķīgs, un visas krāsas saskaņots man pašai tā kā aesthetically pleasing priekš manām acīm, un man šis stūrītis vairāk, protams, arī kalpo kā satura veidošanas stūrītis, kuras filmē savus reels un TikTok video, bet, protams, tā arī ir funkcionālais
aspekts, kādies man vārds šeit pazūd, tādā ziņā, ka es izlieku tās drēbes, kuras es nēsāju ikdienā visbiežāk un mainu pa sezonā. Man bija piepriekšējā video, kad es, nevis piepriekšējā video, bet iepriekšējā reizē, kad es nomainīju šīs drēbes, bija jautājums, tā kā, ko es daru ar putekļiem, un tad man atbilde ir tāda, ka es drēbes ik pa laikam, protams, izpurinu, jo, nu, putekļi atvērtā veidā uzkrājās. Bet jā, man pašai ne putekļi, ne spaus, ne šeit nekas traģisks, vien tādēļ, ka man mājās ir veseli trīs ļoti spalvaini dzīvnieki, vai ne aurka, kas pavasarī it sevišķi maina savu kāžociņu. Pat vēl paspēju arī uzfilmēt īsta pārvērtību video priekš Instagram Reels, un kaut arī tas video ir tikai kaut 9 vai 10 sekundes, es nepadās pavadīju vēl 40 minūtes to montējot, un arī tā kā mēģinot sakoridēt krāsu, jo īstenībā visu laiku mainījās gaisma, un es neesmu 100% apmierināta rezultāts, esmu diezgan liela perfekcionista, bet tā kā es neesmu gatava vairāk šim te darbiņam veltīt laiku, jo man nav vairāk laika, un tas, ko es šodien vēlēs vēl izdarīt, ir tātad savas skaistās cīnijas un kosmejas piķēt podiņos. Jeb šogad es tās nevis pataisnos tā līdz dobē, kā es to darīju pagājušo gadu, un pagājušo gadu, kā mēs to zinām, es ritīgi failoju ar tām, tās bija ritīgi izsīdzējuši ļoti vājas ar super maziem ziediņiem un uzziedēju tikai pašās rudens beigās, tāpēc es tagad tās piķēšu podiņos, tā kā atsēdināšu tās, jeb likšu podiņā tātad šo te cīniju līdz pirmajai lapiņai ar domu, ka tās izaugs tiešām tāds daudz arī spēcīgāks. Pārsādījusi tikai 13 stādus ir ļoti ievērojams rezultāts. Es zinu, kādēļ man šķiet, ka man tas veiksies daudz ātrāk, bet man realitātē nav vairāk laika. Man ir jāpārģērbjos, un kā es to minēju, šokar sadiekos ar draudzinēm, līdz ar to man ir jāsataisās vēl, bet jā. Šāds te ir šī brīža progress. Tātad te ir viena šķirna ar cīnijām, te ir viena šķirna ar kosmijām. Jūt, ka es nezinu, kur es liekšu tās puķes, jo man tās ir reāli daudz, tiešām daudz izdīgi, par ko es priecājos, protams, jo pagājušo gadu tas veiksmes koeficients nebija pārlieku augsts, bet man viss darbs būs vienās puķēs un cerams, ka arī lielās un kuplās, bet tagad gan es dodos pārģērbties un sadaisīties. Mans look of the night ir pabeigts, es beidzot uzlūkšu šo spilgt rozā oversize stila žaketīti, kuras nopirku pirms kaut kādu pusotru mēnešu, man liekas, vienā no shopping reizēm, arī, kad es vlogoju, ielikšu šo vlogu aprakstu kastītē, bet jā, parādīšu jums, kā viss izskatās, paspēju filmēt arī savu ierasto Get Ready With Me TikTok video, bet man šodien kaut kas nav ar filmēšanu, montēšanu, bet man viss paņem daudz vairāk laika nekā parasti, tāpēc es tagad drusku kavējos. Ok, jums parādīšu outfit un dodos. Norējam visu, kas notiek fonā, es neesmu vēl paspējis neko sakārtot, bet jā, tātad lūk, šāds ir mans outfit of the night. Žaketīte ir no Reserved, somiņa ir no Shein look formā, šī tā ir riktīgi inčīgi, bija tikai 5 eiro, nemaldos. Bīkstas ir no Zāras, krekliņš ir arī no Shein, un kurps savukārt ir no Haunem. Esam veiksmīgi tikus līdz Stockmanam, mans outfits ir vienkārši krāziņā ļoti inčīgs. Es braucu ar taksi, man palika tik slikti. Es tagad braucu uz klienta apkalpošanas numuru izņemt ielūgumu. Ok, ielūgumu es izņēmu. Es tagad reāli steidzos. Es priecājos par to, ka es esmu paņēmusi līdzi šalīt, jo šodien ir vēsāks nekā es biju domājis. Bet viss smieklīgākais visā šajā man jāiens stāstām jāierkos 20 minūtes ir no Stockmana līdz šim te pāram. Viss smieklīgākais ir tas, ka man nereāli cilājas kurpes. Nu tā, ka man ir nereāli grūti paiet, un sistēs man liekas pēc kaut kāda, nezinu, jokai cilvēki, kas dīvaini cilvē kājas, un man matam ir pajukuši. Es oficiāli varu pateikt to, ka es Rīgas centrā iepratīm uzrapīju un neklāt pazaudē kurpī. Kā ir pār ielai, tā kā bija daudz cilvēku. Ja tas nav apkaunojuši, tad kas vēl ir apkaunojuši? Protams, es reiz uzlūktu atpakaļ, bet tā kā... Esmu atpakaļ mājās un esmu atpakaļ pie savām mīļām princesēm, kuras vienkārši man šobrīd laiza kāju un jau ļoti patīk laizīt. Tāpēc biedrotas pakaļ, viņš bija paņēmis viņas apzīves līdzi, un tas ir
Tā kā vismīļākais mans dienas mirklis, kad mani sagaida vai nu mājās vai mašīnā vai kur jums ir suns, jūs zināsiet to, cik ļoti vētraina un patiesi ir tā mīlestība, ko viņas sniedz. Ok, bija šo topikā aizgāja, bet jā, mums bija super, super jauks vakars ar meitenēm. Es ar kameru ko neiefilmēju, bet iefilmēju šo to saviem Instagram storijiem un Reels video. Tad vismaz tika dokumentēts arī šis vakars šādā te veidā, bet, protams, mēs ļāpājām nereāli daudz, mēs nebijām šausmīgi ilgas atpakašās. Mēs ar Evu un Baibu visbiežāk tiekamies fotosesijās. Mums ir tādas radošas sadarbības, kurās mēs tik forši pavadām laiku kopā meitenīgā kompānijā, darot foršas inčīgas, sievišķīgas lietas, fotosesijas un tā tālāk un tā tālāk. Un ko es vēl gribēju pieminēt, jā, es laikam arī, es iefilmēju arī klipu Stokman liftā, kurā es teicu, ka man palika slikti, jā. Tas tāpēc, ka man vienmēr takšos, kad es sēžu aizmugurējā pasažieru rindā, man palika slikti, droši vien tādēļ, ka es sēžu telefonā, bet takšos ir tā viena specifiskā smarža. Nu, jūs noteikti zināt, par ko es runāju, es nemāku to norakstrot, varbūt ir kaut kāds gaisa atsveicinātājs. Es šādā veidā smaržo, bet man jau tās smaržas reāli ļoti, ļoti slikti paliek, un tad, kad man paliek slikta duša, man sākās nedaudz tas anxiety, jeb tāda nedaudz trauksmīta. Tas ir viens no maniem tā kā cēloņiem trauksmas laikmēm, ka man paliek publiskās vietās slikta duša, vai kad es nevaru no kaut kādas konkrētas vietas iziet tik vienkārši ārā, tā kā bija šī klaustrofobiska sajūta, jā, tā kā tajā liftā es pat atceros, ko es vairāk iefilmēju. Anyways, es ļoti ceru, ka jums patika šis video, tas bija savā ziņā būt drusiņu savārstīt, sāku ar breketēm, pa vidu bija drēbes, puķes, šampuniešu bārs, bet tas ir reāls ieskats manā dzīvē, kas ļoti bieži ir visai haotiska ar visādiem interesantiem brīžiem, kad kurps aizlido pa gaisa ielas vidū. Ok, labi, lai jums ir super forši atlikusī diena, tiekamies nākamajā video un atā!